Vienā mirklī atrasties vienā augstumā virs jūras līmeņa ar Ziemassvētku vecīšu ofisu Labzemē vai Pētra baznīcas torņa gaili vairs nav neiespējami. Vajag atbraukt tikai uz Madonu, uz Raiņa ielu, ielu, kura vijas kalnā cauri pilsētai, un šeit viss būs iespējams. Pateicoties iedzīvotāju ierosmei, konkursa sniedz ideju Madonai ietveros uz ietvēm appus Raiņa ielai nu pat izveidotas 12 šādas augstuma atzīmes. Tās sasaistītas jeb salīdzinātas ar zināmām vietām pasaulē vai tepat novadā un nu piesaista kājām gājēju uzmanību. Ļoti patīk, ka tā ir izdomāts. Ir kaut kas jauns pilsētā. Varētu arī vairākās vietās ko tādu izdomāt, ne tikai par Raiņīti augšā. Bija kaut kas interesants, kaut kas jauns. Mazajiem patīk iet lasīt. Māsai ļoti patīk. Tur pie bērnu dārza ejam, tad vienmēr mēģina kaut ko sabartot. Man liekas interesanti būtu, tad varētu uzzināt kaut ko. Ja vairāk tādas vietas būtu? Nu jā. Kāpt kalnā jau vienmēr ir grūti, bet ja tev pa ceļam ir kaut kāds tāds, kaut kas, kas uzlabo garastāvokli vai liek pasmaidīt, nu tad jau tā kāpšana kalnā paliek daudz vieglāk un tu vispār aizmirsti, ka tu kāp kalnā. Nē, interesanti jau. Nu, pareizi savādāk kaut kas ir. Jā. Un priekš kam tas ir? Nu, vienkārši, lai atdzīvinātu pilsētu. Nu jā, nu... Nu, tāda mākslīga ķēpāšanās man diez ko nav paprāta. Madona pietiek uz skaistu tāpat ir. Jā, pietiek visādāk balāk pilsētu, ko atdzīvināt. Akcija katrā ziņā ir interesanta, jā. To es vispirms pamanīju Facebook lapā, kur bija daži cilvēki jau ielikuši to, un tad es sāku interesēties, kas tas ir un kur to var redzēt. Sākumā nemaz nezināju, ka tas ir Madonā. Augstuma atzīmes bija viena no radošākajām un interesantākajām idejām un arī tehniski visvieglāk un visātrāk realizējamā. Sadarbībā ar novadu uzņēmējiem tika veidoti šo atzīmju maketi un tāpat arī veidoti trafareti. Un šīs atzīmes tiks atjaunotas arī nākamajā gadā pēc ziemas sezonas un tas nav tāds vienreizējs pasākums. Atzīmi idejas autors ir bijušais madonietis patreiz rīdzinieks Aivars Avotiņš, kurš saskatot Raiņa ielas unikalitāti un stāvo kāpumu jau seneso domājis par kādu inovāciju turistu piesaistei. Ideju konkursu viņš vērtē kā vērā ņemumu iespēju iedzīvotāju līdzdalībai sava novada izaugsmē. Šī cilvēka iesaistīšanās apkārtējās vidas uzlabošanā aktualizējas vairāk, aizvien vairāk sabiedrībā. Un tāpat nu, es arī dekoju līdzi, kas notiek Madonā. Madonai ir savas ordiņas. Madona ļoti cenšas un attīst, jā, nu, gan to sporta, metrs jūs, tā to pasākums arī sakārto pilsētību. Nav, varbūt, liela upe un lielas ielejas, jā, kā varbūt Siguldē, jā, nu, kur cilvēki brauk, bet, nu, tāpēc jāveido, jā, no tādas pašiem savas mazās idejas, kas pa vienam palīdzēs izcelt un padarīt vēl interesantāku Madonu. Šī ir tikai viena no iedzīvotā iniciētajām idejām, kas realizētas, tai noteikti sekošot arī pārējās. Ideju bija gana daudz no dažādām jomām, tai skaitā arī no saimnieciskajām jomām. Ir arī idejas, kuras šobrīd ir procesā. Priecājamies, ka iedzīvotāji ir aktīvi un iesaistās pilsētas un arī novada attīstības plānošanā. Priecājamies par katru ideju, kas tiek iesniegta, un ja tas ir mūsu iespēja robežās, arī centīsimies to īstenot. Viena no šādām iniciatīvām, kas tapas arī sadarbībā ar iedzīvotājiem, ir skateparks, kurš nu pat ir atklāts Madonā. Un mums prieks, ka arī jauniešiem interesē pilsētas novada attīstība. Kausa Rilze lielākoties iedzīvotāja vēlmes saskan ar pašvaldības redzējumu. Tā uzsākta karjeres ar apkārtnes labiekārtošana, atjaunoti bērnu rotaļu laukumi, uzstādot tur soliņus un paredzot ūdens krānu izbūvi un jūtot iedzīvotāju pozitīvo nostāju, šobrīd tiek plānots arī augstuma punktu izvietošanas turpinājums Rūpniecības ielā jeb pilsētas apveceļā. Tādēļ ik viens tiek aicināts dalīties ar idejām par punktu objektiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.